Re, viss ēters ir te! Baltkrievijā aizturēts kāds Latvijas pilsonis un pēc tam ātri pārvietots uz psihiatrisko slimnīcu, tā ziņo ārlietu ministrija. Kā norāda resorā, aizturēšanas iemesls esot bijis tas, ka telefona pārbaudes laikā Baltkrievijas likumsargi konstatējuši izziņas, kurās netika pausts atbalsts Lukašenko režīmam. Psihiatriskajā slimnīcā pārbaužu veikšanai Latvijas pilsoni ievietoja uz vienu mēnesi. Latvijas konsulārie darbinieki pieprasīja tikšanos ar aizturēto, taču tā nav iespējama, jo viņu vietoja uz slēgta tipa iestādi. Mums ir tiešām bažas par šī cilvēka situāciju. Un kopumā tas ir viens no piemēriem, kas spilgti iezīmē īstamo situāciju Baltkrievijā. Jo tur tiešām regulāri cilvēki tiek uz ielas aizturēti par izskatu, ja ir sarkana kleita vai balts lietu sargs, vai vienkārši tiek pārbaudīti telefoni. Un cilvēki nonāk ļoti grūtās situācijās. Ir jāsaka, ka mēs arī jau auži esam brīdinājuši mūsu pilsoņus pēdējos mēnešos, ka situācija Baltkrievijā ir bīstama, un tas tiešām attiec nevis tikai uz militāro saspīlējumu, bet tas skar arī tātad, nu, citu valstu pilsoņus. Tādēļ ir tiešām jāuzmanās un jāpārdomā, ļoti jāpārdomā došanās uz Baltkrieviju, un tādēļ ārlietu ministrija ļoti stingri aicina to nedarīt.